es gribētu teikt, ka ir jāsako, sapni piepildās. Un veselā miesā vesels gars. Un tad lai šī sporta zāle pēc projekta beigām ir tāds ierosinājums skolēniem aktīvi sportot. Indriķa Zeberiņa Huldīgas pamatskolā priecīgs notikums. Tiek parakstīts līgums, ka sāksies sporta zāles pārbūves projektēšana un pēc tam arī pati pārbūve. Darbi uzticēti uzņēmumam AB Būvniecība. Pirmie darbi būs projektēšanas daļa, lai izstrādās projekti par zāles atjaunošanu. Un tad, kad būs saskaņots projekts ar būvvaldu un visu projektēšanas daļa būs beigusies, mēs tad ķersimies pie izbūves darbiem. Projektēšanas darbus mums veiks apakš uzņēmējs 3D birojs, arī Kuldīgas uzņēmums. Tā kā varētu teikt, ka esam vietējie uzņēmumi, kas arī strādās. Šī sporta zāles pārbūve ir daļa no lielāka projekta Kuldīgas novada vispārējās izglītības iestāžu mācību vides uzlabošana. Ar tā palīdzību līdzekļi ieguldīti trīs skolu attīstībā. Viļa Plūdoņa Kuldīgas vidusskolā, Kuldīgas centra vidusskolā darbi vēl notiek, bet stadiona būvniecība jau pabeigta. Arī Indriķa Zeberiņa Kuldīgas pamatskolā vienā no projekta posmiem atjaunoja ēkas jauno korpusu, bet nu kārta pienākusi sporta zālē. Jāuzlabo gandrīz viss iekšējais interjers, tātad pilnībā tiks atjaunota grīda, piemērota tām mūsdienu prasībām, protams, arī sienas, griesti, tātad tās visas apdaras lietas tiks pilnībā atjaunotas, kā arī, protams, tas, kas mūsdienās ir ļoti aktuāli un vajadzīgs, tas ir ventilācijas iekārta, tātad zālē būs autonoma ventilācija, tas ir ļoti aktuāli mūsdienās, kā jau visur, visās vietās, bet tas, kas vēl notiks un kas varbūt ir mazāk attiecās tieši uz pašu sporta zāli, bet sporta zāle ir arī palīga telpas. Un šīs te palīga telpas tiks pielāgotas un atjaunotas tādā veidā, lai mazāko klašu skolnieku varētu atsevišķi nodarboties ar fiziskām aktivitātēm. Tātad apvienotas mazās telpiņas, kas agrāk bija ģērbtuves, tagad tiks izveidotas par mazo sporta zālīti un mazākajiem bērniem, tātad būs ērta un droša vide, kur nodarboties ar tādām netik aktīvām sporta veidiem. Zāle jau nav domāt mums skolotājiem, tā patiesībā ir domāt bērniem. Un šajā iestādē strādāja 14 gadus, un 14 gadus viņā nekas nav zālē mainījies. Un ir izauguši paudzes, un ir žēl, ka bērniem nav mūsdienīgi tā zāle, jo mums jaunais standarts pieprasa īstenot jaunās jaunu to praksi, kā mēs vadam stundas, un šobrīd bērni mazliet no tā zaudē. Tādēļ vienmēr skumīgi noskatīt to, ka nespēj izdarīt visu līdz galam, nevis dēļ tā, ka mēs varbūt nevarētu vai viņi nevar, bet tādēļ, ka iespējas nav. Šī zāle mums dos liels iespējas, lai mēs varētu īstenot kvalitīvi izglītības programmas. Kad sāksies pārbūve, vēl nav zināms, tiek plānots, ka projektēšana varētu aizņemt 2 mēnešus. Būvniecībai paredzēti 4 mēneši, bet tā varēs sākties tikai tad, kad projektēšanas dokumenti būs saskaņoti. Skola jau domājusi, kā organizēt sporta nodarbības pārbūves laikā. Mēs mēģināsim tikt manēžā, jo manēža jau ir pietiekoši plaša, tur 2 skolām pilnīgi ir vieta. Iespējams, ka mēs varēsim sarunāt sporta skolu, bet nu, tur arī ir jāskatās noslodz un jāskatās, kad tas sāksies, tas ir. Un tad nu, mācība pārzinības jau ir plānojis, kā varētu salikt šīs te stundas blokā, lai bērni aiziet, izdara savas sporta lietas un nāk atpakaļ un tālāk mācās. Nu, un ja nu, tas ir ziemā un ir daudz sniega, nu, tad jau vispār nav problēmas. Slēpes, ragaviņas un ziemas prieku izmantošana sportam. Sporta zāles pārbūve izmaksās 461 000 eiro, neskaitot pievienotās vērtības nodokli. Ieva Benefelde, Lans Peršavicis, Skrundas televīzija.